Re! Viss ēters ir te! Šodien valsts policija uzsāk drošības kampaņu. Nebrauc lempī, reibumā tava reakcija atpaliek. Tās laikā ir plānots plašākā sabiedrībā aktualizēt jautājumu par to, ka cilvēki arvien atkārtoti pārkāpj ceļu satiksmes noteikumus un tādējādi apdraud savu un tuvāko veselību un arī dzīvību. Vienlaikus ar šo sociālo kampaņu valsts policija vērsīs uzmanību tam, kas sodi par to, ka vadītājs sežas pie stūras apreibinošo vielu ietekmē, ir kļuvuši stingrāki ar ievērojamām sekām. Un šorīt uz interviju mums pievienojas valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks Juris Jančevskis. Labrīt! Labrīt. Ja mēs runājam par drošību uz autoceļiem un autovadītāju izpratni, protams, arī par šo drošību, jautājums, protams, ir visai plašs, bet kāda tad ir situācija, kāda ir izpratne un kāda ir aktuālā situācija uz ceļiem, ko redz valsts policija? Protams, ka atsevišķi vadītāji tikai pievērš uzmanību šai drošībai, kad sākās kāda no šīm drošības kampaņām un daži par to pat iepriekš neizdomājās. Ja mēs skatāmies pēc šī brīža situācijas, tad statistika drošībai, piemēram, par ceļu satiksmes negadījumiem, kopējais negadījumu skaits ir mazliet samazinājies, cietušo skaits ir palielinājies un bojāgājušais skaits ir samazinājies. Tā ka tur arī kaut kādas pozitīvas tendences nedaudz iezīmēs. Šobrīd izskatās, ka jā, šī situācija ir mazliet labāka kā iepriekšējā gadā. Šī gada 27. oktobrī Saeima trešajā lasījumā pieņēma grozījumus krimināla likumā, ar kuriem noteikti krimināla atbildība par transporta līdzekļu vadīšanu vai mācīšanu to vadīt, ja pārbaudē konstatēta alkohola koncentrācija pārsniedz 1,5 promiles. Vai nepilns mēnesis ir pagājuši, vai teiksim, ir jau kaut kāds tāds redzams rezultāts teiksim, šajā likuma izmaiņās? Un kāda vispār ir situācija ar tiem šoferiem, kas pārkāpj noteikumus, ir alkohola reibumā, respektīvi, kas ir virs 1,5 promils? Šobrīd likums vēl nav stājies spēkā, bet ja tieši skatāmies šos reibuma vadītājus, tad diemžēl šī tendence jau nemainās gadiem. Un, ja, piemēram, pēdējie 5 gadi vidējais aizturēto dzērāju šoferu skaits ir 3,5 tūkstoši gadā, tad apmēram 2/3 no tiem ir tieši reibumā no 1,5 un vairāk promiļu pakāpē. Līdz ar to arī šī tendence nemainās gadiem un var secināt, ka tieši šie vadītāji, kas smagā reibumā, viņi to dara apzināti un nedomā ne par sekām, ne par atbildību, kas viņi var iestāties. Kāda šobrīd vispār ir tie soda apmēri un tās minimālās, maksimālās sekas? Kas par šādu? Tas ir atkarīgs no reibuma pakāpes, bet, ja mēs skatāmies no šīs minimālās pakāpes līdz maksimālajai, tad ir naudas sots ir apmērā no 430 līdz 2000 eiro, un vadītāja apliecības atņemšana ir no 6 mēnešu līdz 5 gadi. Valsts policijas ieskatā vispār kopumā, kā jūs teikt, tagad attiecībā uz tiem, kam ir 1,5 promila un vairāk ir pieņemti stingrāki soda mēri, vai jūsuprāt adekvāts ir soda apjoms tiem, kas ir mazā dzērumā, ja tā var teikt, sēdušies pie stūras? Šeit bija mērķis tieši cīņā ar šiem smagajiem dzērāju šoferiem, un, protams, kad likums stāsies spēkā un paies kāds noteikts laiks, tad mēs varēsim salīdzināt, vai šis kopējais aizturēto dzērāju šoferu skaits samazinās. Vai tomēr ir tendence atkal palielināties šiem te mazākajiem reibumiem, bet tas mērķis bija cīņai tieši ar šiem smagajiem negadījumiem, ar smagajiem reibumiem, kuri faktiski ir lielākais drauds kopējai satiksmes drošībai. Valsts policijas ikdiena droši vien ir ļoti krāšņa ar dažādiem argumentiem, ko tad šie pārkāpēji saka kā argumentus. Ieskicējiet, protams, mēs neataisnojam nevienu, bet kas tad ir tie viņu argumenti šiem bezatbildīgajiem šoferiem, ka viņi ir sējuši, piemēram, reibumā pie stūras apdraud gan savu, un, protams, arī citu satiksmes dalībnieku dzīvi? Parasti jau tie ir tāda atrunāšanās, ka es jau tikai lietotu mazos daudzumos vienu glāzi vai vienu pudelīti, un līdz ar to arī es jau nevienu neapdraudu, es jūtos labi un es pārvaldu sevi un tamlīdzīgi. Jā, bet tā jau nav patiesība, protams, jo tā, ka tu nedaudz kaut nedaudz iedara, droši vien tev tā tas reakcija, protams. Tas nav attaisnojums arī reibumā, tava reakcija atpaliek, kā teikts arī šajā kampaņā. Protams, tas arī ir saistīts šis jautājums tā plašāk jau ar to valsts policijas kapacitāti šobrīd ilgstoši trūkst, kā mēs zinām, kāda šobrīd situācija. Diemžēl šī situācija krasi nav uzlabojusies. Kopumā valsts policijā, visā valsts policijā ar vakances apmēram 23%. Protams, ka daļa skar arī tieši satiksmes uzraudzības joma. Tas ir atkarīgs no, varbūt, katrā reģionā šī situācija mainās. Protams, ka lielākā problēma ir tieši Rīgas reģionā, kur šo darbinieku skaits ir vislielākais un kur arī satiksmes šī intensitāte ir vislielākā. Ir kāds ticams skaidrojums, kādēļ šis, jo 23%, manuprāt, diezgan ilgstoši tiešām, kā jūs arī saka, 23-25% nekomplekts. Kad darbinieks atvaļinās no dienas, viņam tiek veikta tāda anketēšana un faktiski viss pamatojās tikai šo atalgojumu.
Viss pamato ar to, ka atalgojums ir neadekvāts esošajai situācijai, un līdz ar to arī darbinieki cilvēki ir spiesti aiziet no dienesta un meklēt citu labāk atalgotu darbu. Vēl noslēgumā par šo te kampaņu nebrauc lempī, reibumā tava reakcija atpaliek. Tā norisināsies veselu mēnesi līdz 14. decembrim. Kā sabiedrība to pamanīs? Kā tā izpaudīsies? Varbūt policija paralēli arī kaut kādas aktivitātes veiks? Būs piesaistīti sabiedrībā zinām cilvēki, kuri rādīs savas prasmes ietoties šajā lempiādā ar dažādiem specifektiem, lai varētu parādīt to, kā šis te reibums ietekmē gan reakcijas laiku, gan koordinācijas spējas, gan arī precizitāti. Katrā ziņā būs gan vidas reklāma, gan arī būs reklāmas dažādos sociālajos tīklos, kā arī būs vidas objekts Siguldas Cirklei degvielas uzpildes stacijā, kur tiešām būs šis video, kur šis lempis ietīsies vadītāja lomā un mēģinās transporta līdzekli novietot stāvēšanai. Nu, ko mēs tošām ceram, ka šī kampaņa mēnešu laikā dos arī vēlamo rezultātu, ka samazinās šīs nepatīkamās statistikas ailītes kopumā. Un, nu, tad jau droši vien arī parunāsim par tiem secinājumiem, par tiem ieguvumiem šom kampaņai. Tad arī droši vien būs priekšā Ziemassvētku laiks, kad atkal policijai darba būs daudz laika, rokas daudz darba būs. Un paldies šorīt. Paldies, ka atnācāt. Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks Juris Jančeskis šorīt pie mums.